Uzņēmumā pasažieru vilciens skaidro, sastāvs Garciem stacijā apstājies, jo tā pantogrāfs jeb strāvas noņēmējs bija nolaidies un akumulātora baterija izlādējusies. Darbiniekiem neizdevās vilcienu iedarbināt, tādēļ to evakuēt atbraucis cits vilciens. Līdz tam pasažieriem vairākas stundas esot bijis jāgaida neapkurinātos vagonos vai pašiem jāmeklē cits transports nokļūšanai galamērķī, jo trūcis informācijas par notikušo. Bojātais vilciens nogādāts šeit vagonu parka depo un šobrīd uzņēmumu pasažieru vilciens un Škoda Group pārstāvi veic pārbaudes, lai noskaidrotu bojājuma iemeslus. Dažādu tehnisku problēmu dēļ ārpus ierindas ir jau 5 no 11 jaunajiem elektrovilcieniem, ko pasažieru vilciens pieņēmis eksploatācijā. Uzņēmumā norāda tehniskas problēmas, sākot eksploatēt jaunus transportlīdzekļus bijušas sagaidāmas. Līdzīgi gājas arī igauņiem un lietuviešiem ieviešot jaunos vilcienus. Taču satiksmes ministrs Kaspars Briškens uzskata, nu jau ir par traku. Tādēļ viņš rīt tiksies ar pasažieru vilciena valdi un Škoda vagonka pārstāvjiem. Skaidrs, ka šāda situācija, kāda šodien veidojās Skultes līnijā, nav pieņemama, īpaši attiecībā uz neērtībām, kas radās pasažieriem lielā augstumā, gaidot neapsildītā, neapgaismotā vilcienā. Ministrs arī uzsver nepieciešamību uzlabot pasažieru apziņošanu un rezerves transporta nodrošināšanu šādās negaidītās situācijās. Es neesmu apmierināts ar informācijas apriti. Skaidrs, ka mūsu stacijas, diemžēl, nav aprīkotas ar elektroniskajiem tablo un šādu veidu ārkārtas situāciju apziņošanas sistēmu. Es ceru, ka nākotnē attīstot stacijas šādas sistēmas būs. Saskaņā ar garantijas līgumu A līmeņa defektus, proti tādus, kas neļauj vilcienam turpināt kustību, ražotājs novērš 24 stundu laikā, bet B līmeņa defektus 3 dienu laikā, kā arī maksā kompensāciju par dīkstāvi. Latvijas televīzija sazinājās arī ar uzņēmumu. Un Škoda vagonka lūdzot komentāru par atklātajiem tehniskajiem defektiem, taču šodien atbildes vēl nesaņēmām. Ģirds Zvirbulis, Krišāns Leitis, Edgars Polikēvičs, Latvijas televīzija.